4, 3, 2, 1, aiziet. 50, kreisā 0, 40, kreisā 0, 20, labais, 2, garāks. Uz tramplīnu no labās uz vidu, plus, plus, un kreisais 2, un 0 tramplīnā, un kreisais 1, aiz, neredz, 20, labā 0 vaļā, un labais 4, uz tramplīnu vidus plus, uzreiz kreisais 1 lejā 100, tramplīns metri no labās, plus, plus, 100. Labā 0 vaļā, un labais 1 tramplīnā, okam palavo. Kreisā 0, 20, labais 4, ātrs, 40, kreisais 4, garāks, lēnāks, 70. Kreisais 3 ar pusi krustā, 30, kreisais 1 aiz, 40, labais 1 aiz, 200, caur leju redzi, galā labā 0 tramplīnā, lejā 100, labais 3 ar pusi, uz kreiso pusotra garās, 20, labais pusotra aiz, uz kreiso 0, uz labo 0, augšā 100, tramplīns mērens pa vidu, 30, kreisais 4, 100, labais 4 garāks, 60, tramplīns metri no kreisās, plus, plus, 100, kreisā 0 īsa, 20, labais 4 finiš. Tā bija jau, ja? Jā. Viši nokavē, nu pieņemsim 2 sekundes nost, tad ir 2, 14.